Pirmkārt, apsveicu jūs ar milzīgi labu rezultātu. Vai, sākumā jautājums Rihardam, vai viss izgāja kā plānots? Jā. Yeah. Perfekti, lieliski. Kāpēc treners domā? Jā, bija perfekta iesilde, bija perfekts starts, zirgs bija salikts ļoti pareizā kondīcijā, nepriekš katra jātnieka, viņš bija diezgan aktīvs, bet, nu, kā jau profesionāli mēs pazīstam labi, kāds zirgs Rihardam ir vajadzīgs, un viņš nostrādāja vienkārši perfekti. Es varbūt redzēju, daudz zirgi baidies, šaudies šodien, skatījās, un Kings bija tāds ļoti, ļoti tāds aktīvs, jā, un Rihards nomenedžēja vienkārši fantastiski, jā, tehnika bija vienkārši perfekta. Nu, sajūta to cēloto majestātisko garu, kas valda apkārt. Vai bija arī kaut kādā veidā, vai bija patīkami iet startēt vienam no noslēdzošajiem? Jā, jā, mēs jau vakar to izrunājam, jā, ka ir ļoti laba starta kārtība priekš mums, ka tu tā ka jau nu, zini, ka viss ir nostartējuši, un tu eji pēdējais, un tev pēc tam nav stres. Jā. Bet Rihards gan prasīja, lai mēs viņam nesakam, kā ir nostartējuši galvenie konkurenti, ko mēs arī neteicam viņam. Bet, nu, mēs tā teikt, zinājam, ka viņam izdosies. Šobrīd tik tiešām rezultāts ir ļoti, ļoti labs. Vēl divi jātnieki ir palikuši, un šobrīd, Rihards, tu esi pirmajā vietā. Vai šādu pašu enerģiju būs iespējams noturēt arī uz sestdienas sacensībām? Jā. Es nemaz nešaubos. Rihardam ir izcila mentāla noturība. Viņš lieliski menedžē šīs lietas. Un jā, laikapstākļi ir iepriekš intervijā runājām, ka tā kā šis būtu tas, ko gribējās. Bez lietus, bez kaut kā vai jā, kaut kādu komentāru par to? Jā, nu, Dievs ir mūsu pusi, jā, laikapstākļi ir tiešām tādi raksturīgi mūsu Latvijas treniņu laikiem. Mēs esam pieraduši tādos apstākļos trenēties, zirgs jūtās komfortābli tādos apstākļos, un jā, tas protams, bija forši. Mēs gan esam vinnējuši arī karstā laika un arī lietu, tas nekas, bet mēs bijam gatavi uz jebkuriem, bet, nu, protams, ka tas ir papildus forši faktors, jā. Super, un jā, kas ir, varbūt, kaut kas... Pašiem varbūt ir kaut ko sveicienus, madat, vai vēl kaut ko? Sveicienus, jā, vai kaut kas, kas nāk līdz ar šīm emocijām? Jā, es domāju, ka mēs gribētu pateikties visiem cilvēkiem, kas ir atbalstījuši jā. Rihardu visā šajā ceļa, kas bija visnotaļ grūts, un mūs atbalstīja daudz un forši cilvēki. Un, nu, mēs vārdos nesauksim, viņi paši dzird, mēs viņam pateicamies, paldies jums liels. Un, mums ir lieliska arī komanda, par ko es arī esmu priecīga, treneri, tehniskais personāls, viss ir nostrādājuši šoreiz perfekti. Mums lieliskais vecs labi pastrādāja, tā ka viss ir perfekti. Super. Un paldies par arī šeit smaidīgo starojošo jūsu klātbūtni. Gaidīsim jūsu sabalvošanu. Paldies jums. Paldies. Malači, tiešām.